Re, viss ēters ir te! Šodien ir ļoti īpaša diena. Šodien dzejniecei Vizmai Belševicai apritētu 85. Dzimšanas diena. Un klajā nāk jauna grāmata, vai kā tās sastādītājs dzejniecis dēls Jānis Elsbergs to dēvē Burtnīca. Nepazītā mīlestība un citi stāsti. Pirmo reizi grāmatā atklājas Belševicas arhīvos glabātais. Ar dzejniecis dēlu tikās Ilze Strenga. Rakstīts, šodien mums ar klāvu pirmā franču valodas stunda. Ar izrunu es noteikti nekad netikšu galā, toties klāvs grasē kā īsts parīziets. Nu, skaisti 5 gadi klāvām sāk mācīties franču valodu. Pēc divām dienām. Zināmā mērā jubilēja. Pēc gada pārtraukuma pirmo reizi publicēts dzejolis. Un pēc 8 gadiem pirmā publikācija literatūrā un mākslā. Jau pirms tā viņas slavenā drukas aizlieguma 70. Gados, nu, kā redzams, viņai ir bijušas publicēšanās grūtības arī 50. Beigās, 60. Sākumā. Jānis Elsbergs lasa savas mammas dzēnieces Vizmas Belševicas dienas grāmatu. Klāvs ir viņa brālis. Kāds bija Vizmai raksturs? Nu, šarps, smags, depresīvs. Bet, nu, to kompensēju humors sajūtu un gudrību. Jānis apkopo mammas atstātos arhīvus, un Belševicas 85. Dzimšanas dienā klajā nāks pirmā grāmata – Nepazītā mīlestība un citi stāsti. Tādas grāmatas nākotnē varētu būt vismaz 6. Ja mēs respektētu pilnībā viņas perfekcionismu un to, ka viņa nu, negribēja, ka viņas dzīvē jaucas un sevišķi privātajā, tad to arhīvu sen vajadzēja sadedzināt. Nu, mēs to neesam darījuši. Un tāpēc tomēr lēnā garā un ar maksimālu pietāti un acijā jau tiešām labāko no šī te nepublicētā vai grāmatās neiekļuvušā mantojuma, nu, ir iecera katru gadu pa vienai šādai Burtnīciņai, kā saka, radīt. Atklājums ir Belševicas un Burova animācijas filmas Rīgas pasaka scenārijs un Burova kadrējums. Darbu 60. Gada beigās aizliedza. Un tur ir par meiteni, kura nonāk modes veikala skatlogā, un šie skatloga manekeni naktī atdzīvojas, un viņiem ir sava dzīve. Belševicai par lielu brīnumu cenzūra sāka saskatīt tur, ka tie manekeni esot kariķēti partijas darbinieki ar savām stīvajām mugurām un izteiksmēm, un tādā garā, kas viņai neprātā nebija nācis. Tā vienkārši pasaka. Grāmatas atvēršanas svētki būs 1. Jūnijā, bet dzejnieces dzimšanas diena kopā ar aktieriem atzīmēs arī šovakar 6. Vakarā Teātra muzejā. Ilze Strenga, Igors Tunis, Latvijas televīzija.